Es gribu izmēģināt vienu lietu šodien. Varbūt jūs tā kā reiz esat darījuši, bet es gribētu izdaisīt situāciju, ka tu tagad brauc neredzot neko un tici tam, ko Renārs tev saka. Renārs var lasīt leģendu, viņš var teikt, ko viņš grib, bet tu neredzi neko un dari to, ko tu dari. Pasīsimies, cik tas būs, cik ātri tikt caur trasei, nu, cik lēnāk varbūt nekā braucot tā kā jūs okay. protat, bet es vienkārši gribu redzēt un izbaudīt jūsu spēju sadarboties ar jebkuriem vārdiem. Nu, Renārs nestiek stūri un tu neredzi ceļu. Es iedošu vienu vienkāršu rīku, mēs uztaisījām brīles, kurām neredz cauri. Bišķi savilkšu viņš šaurāk, lai... Tajā brīdī, man liekas, nu šito, nē, nu cik tālu. Es tajā brīdī vienkārši braucu uz priekšu. Nu, kad es taisnu, nu jā, nu kā, es braucu taisnu. Es tu taisnu, un tad bremzē, un tad pa kreisi. Jā. Un cik domājiet tagad, ja? Tā kā startu redzēs tikai Renārs, tu būs tās brīles. Nu, kas saka, dari godīgi, un mūsu visiem būs interesantāk, arī tev pašam būs labas atziņas saprast savu draugu. Bet, zin kā, tas būs tā, kad... Es būšu izbraucis, es nezināšu, kur es būšu bijis. Jā, tas arī, tu nezinā. Viņš tev redzēs, kur viņš grib tagad. Es nezināšu, kur viņš būšu bijis. Nu, Haralds mums uzticēja mašīnu, es domāju, ka es atgriezīju viņu apakaļ veselu. Un es esmu redzējis cilvēks, kas atgriež no šīs trases, izveico trasi ar veselām mašīnu. Nav tā, ka to nevar izdarīt. Nu, ko, rock'n'roll? Es domāju, šis ir nebijuši sajūt darnīt šodien. Nu, labi. Brešis būs tā. Labi, ka vismaz es to pašu trasi vismaz zinu. Nu, es tikai zinu, es kurš... Es tagad domāju, bet tur neko nevar aizbraukt citur. Nē. Pa kreisi, pa labi, pa kreisi un aiziet. Vajag labi taisni. Bišu pa labi. Tā. 10. Vēl bišķis priekšu. Tagad. Sākam griezt pa kreisi, bez iet, ir taisni no. Tagad. O, tagad pa labi. Nē, tik daudz ne. Taisni, brauc, pa labi. Tagad atsāk pa labi, o, griez atpakaļ. Taisni, pa kreisi. Jā. Vēl bišķi, vēl, labi, taisni, pa kreisi. taisni, pa kreisi tagad. Aiziet, tik daudz ne. Dai. Ziet pa kreisi. Griez apakaļ. Taisni. Dai. Jā. Ziet pa labi. Pa labi. Taisni, tā, pa kreisi. O, griežam apakaļ. Tā. Un tagad būs pa labi uz rindu. Jā. Kad griez jau? Pa labi, jā, griez. O, griežam apakaļ. Taisni, tagad brauc. Taisni. Bišķi pa labi, vēl bišķi, pa labi. vēl pa labi, bišķi, tā bija, tagad pa kreisi. O, un tagad taisni. Pa labi bišķi. O, taisni. Tagad pa labi. O, griez apakaļ. Pa kreisi. Vēl. O, nu, vēl griez? Nē, viss kārtībā šitā. Vēl pa kreisi tagad. Pa kreisi. Vēl. Tur. Taisni. Tagad braucam taisni. Bišķi pa kreisi. O, ļoti labi. Tagad pa labi. Vēl. O, tagad pa kreisi. Vēl pa kreisi. Tā, labi, tagad taisni. Jā, notaisnojās. Lopsties to ātrums pārpēc iztās. Ieskrējās. Jo, haidī! Nē, cilvēks, kurš neko neredz, brauc ātrāk nekā pilsētā drīk. Bremzējam. Labi, pa kreisi. Dai. Ot šitā, tur šitā, o. Apakaļ viš pa labi. Jā. Pa kreisi. Pa labi. Vēl. Taisni. Un... Finish.
Labi, šis bija grūtākais mans lasījums. Es tā kā visu laiku centos tā kā vilkt līdzā, nu kur mēs tā kā varētu būt. Nu tā kā, man tā liekas, nu ka tā kā vajadzētu būt, bet... Buh. Man maz nelikās tik ilgi beigās. Nu, kaut kādu laiku mēs... Klaučāļi, nu izskatījās godam, rāpēs ārā. Droši ņem apakaļ. Ir, vai ne? Šito no, labāk ņem tos apakaļ. Nu, kā tev pašam likās? Nu, man Renārs pirmo reizi teica, ka viņš man neuzticās. A tu viņam? Nu, man jau nebija citu variantu. Es jau tā, kad es jau... Nu, liek to dara? Nu, jā, tas bija tā, kad... Nitā jau... Vairāk es negribētu būt šitā situācijā. Ar neredzīgu šoferu nevajag rop. Nē. Nē, ir tā, ka to kartingu trasu, nu es no kartingu laikiem tā kā plus mīnus zināju. Nu, es aptuveni tā kā atceros, kur es tā kā varētu būt. Bet es jau 100% nezinu, vai es tur esmu vai nē. Tā kā... Kādi jūs terminoloģi izmantojāt? Kā jūs sasinājāties? Vienkārši pa labi, pa labi, pa kreisi, vairāk, mazāk. Nu, bet bez mūsu pierakstiem. Nu jā, nu jā. Jo... Tur tas nebūtu līdzējis. Jo pa labu greiz vairāk mazāk arī ir vienīgie patiesie vārdi šajā brīdī. Zini, ko es stulbākais, ko es dzirdēšu tā braucot? Koks, koks. Jo tam pie stūras vispār nav skaidrs, par kuru objektu ir runa. Un nav arī skaidrs, ko darīt, griezt vai bremzēt. Un tie cilvēki iebrauc kokā. Jā. Ja mums vēl bija kaut kādi tie brīži, kad nu, uz kaut kas nesanāk, un viņš tā kā sāk smieties. Ā, tu pagrāvīgi. Un viņš smējās, bet es jau tā kā nezinu, man jāturpina griezt vai nav. Vai tas ļoti slikti smējās, vai smējās vienkārši tāpat vien, vai ne? Nē, nu smējās to, ka kaut kas man nesanāk, bet es jau nezinu, kas man nesanāk ar tajā brīdī. Jo normāli sēdi, rokas uz stūras viskārtībā. Es jā. Kā domāju, cik tas laiks starp jau bija starp to ātro braukšanu un šito uzmanīgo? Es domāju, ka kādas reizes trīs točni varētu būt lēnāk. Tev ir labs atsmērs, laikamērs, jo jums bija 1:10 braucot ātri un 3:04 braucot neko neredzot. Tieši trīs reizes lēnāk. Nu tā arī varētu būt, jo tā sajūta bija tāda, nu, ja tā uz tādām sajūtām, tad ja te es uz laiku brauc ar tādu otro pārnesumu lēnām, tad, protams, ir rēķina taisnes un to tie uz pašos līkumos, jo mēs domāju ātrāk braucām, tad man tās kājas vēl joprojām tā bišķiņa. Jūs, kad tu iedevi tās brilles. Nu labi, it kā nekas, bet tad es sapratu, es viņus uzvelku un ir tā stūra, un es tikai to stūru es jau neredzu, es tikai jūtu, ka man tā stūra ir, un kaut kādos brīžos arī es nezinu, cik daudz es vispār griežu, bet tikai saka, griez, un tad viss. Nu neko vismaz, jūs savā starpā viens otru labāk iepazināt mani šodien. Mēs uzzinājām, ka pabraukt tomēr tā var. Svarīgi ir terminoloģija arī šajā gadījumā, vai nemuldēt lieku, koks nevajag teikt. Nu, ko tad čar, mēs gadīsim jūs nākamos panākumus. Paldies, ka esat. Paldies. Mums ir ko skatīties vismaz pa televizoru. Bet, ja jums, dargie skatītāji, ienāk prātā kaut ko tā kārtot, dariet to mājas viesībās pļaviņā, kur neviena nav apkārt, nemēģiniet kādu apskādēt. Bet varbūt labāk nemaz to nemēģiniet. Tiekamies ar jums ātrumu cilti LMT Straumē un LMT Vieta televīzijā. Uzredzi!